Tālāk, kad dodamies pie galda ar ēdienkartēm, atceramies, ka pirmo apkalposim vai nu sievieti, vai arī visvecāko. Un pasniedzam ēdienkarti no labās puses atvērtā veidā. Lūdzu. Tālāk, kad dodamies pie galda ar šķīviem un gatavo ēdienu jau, atceramies pa salvetēm. Ja viesis jau ir ieklājis salveti sev klēpī, tad viesim, kam nav ieklāta salvete, mēs ieklājam paši. Un tālāk jau mēs varam novietot ēdienu. Ēdienu novietošana notiek tāpat kā ar ēdienkartēm, no sākuma vecākajiem un pēc tam arī sievietēm. Tālāk par šķīvju novākšanu. Šķīvjus mēs noņemam tikai tad, kad abi viesi ir paēduši. Novākšana arī notiek no labās puses. Noņemot šķīvi, novietojam piedrumus tā, lai viņi netraucētu un nekur neizkristu. Tālāk otru šķīvi mēs novietosim uz tās pašas rokas un piedrumus pārvietosim uz apakšējo šķīvi, kā arī, ja jebkāda veida pārpalikumi, tos mēs arī pārvietosim uz šo šķīvi, kur atrodas visi piedrumi, lai pēc tam sakrāmētu vēl vairāk šķīvus, ja ir vajadzība. Tālāk, pirms desertiem neizmirstam noņemt sāli un piparus. Pirms deserta pasniegšanas atnākam ar 2 šķīvīšiem un salveti, lai noslaucītu jebkāda veida drupačus vai ēdienu paliekas, kas atrastos uz galda. Atceramies, pirms deserta pasniegšanas ir jānovelk karote uz labo pusi. Un pēc tam mēs varam droši pasniegt desertu. Tālāk, ar galda novākšanu sāksim ar šķīviem. Un glāžu novākšanai mēs izmantosim paplāti. Tālāk salvetes mierīgi varam paņemt, novākt. Tāpat arī galda dekoru. Un visbeidzot pašu galdautu. Lokam uz iekšpusi, lai nekas nenokrīt zemē, netīrs. Un pēc tam piebīdam krēslus.